Sveiki, draugi! Pauls Kravals no salona IT Trade, un šoreiz turpinājumā par kompāniju Ibanez. Un šoreiz varbūt mazāk spēlēsim ģitāras, bet tieši parunāsim par aksesuāriem un konkrēti vienu lietu, ar kuru varētu sākt katrs, kas ir iecerējis nodarboties ar šo burvīgo hobiju, bet varbūt vēl nav mājās ģitāra un varbūt vēl tikai kādas domas par to ir, ja? Tad var sākt ar šādu te finger treneru, pirkstu treneris, trenažieris, kurš ir espanders speciāli muziķiem, ģitāristiem rokām, un arī var lietot arī pianisti, trompetisti, jebkuru muziķi, kas ir saistīti ar pirkstiem, ar pirkstu spēlēšanu. Ja, varbūt bundziniekiem tas nebūs tik aktuāli, bet tomēr. Un tā ideja ir tāda, it kā ļoti vienkārši espanderīts, un mēs noliekam tā kā uz ģitāras pozīciju, kad viens pirksts, viens lauciņš, tā saucamos hromatiskos vingrinājums, kad mēs spēlējam un mēģinām nospiest vienu pirkstu vienlaicīgi, tā lai pārējie pirksti neizkustās no vietas, un mēs veidojam tādu tā kā komandu no četriem neatkarīgiem un spēcīgiem spēlētājiem. Kad mēs izkustinām, piemēram, pirmo pirkstu un sajūtam, ka tas spēlētājs ir neatkarīgs un spēcīgs. Tāpat arī otro pirkstu diezgan viegli. Bet trešo pirkstu jau ir grūtāk, un mēs sajūtām, ka tas spēlētājs ir mazlietiņ vājāks, un īpaši grūti ir maziņo. Un, protams, var vingrināties uz ģitāru, spēlēt gammas, bet ģitāras stīgs nedod pretestību, un muskulatūra tik labi neattīstās. Tieši pamat darba muskuļu grupas ir šeit rokai, ja, un arī pirkstu muskulatūra. Un šis te ir perfekts trenažieris, jebkuram gan profesionālim, gan iesācējam, var nodarboties kaut kur braucot uz skolu, trolejbusā, brīvā brīdī, ielikt kabatā, ja, un vienmēr pilnveidoties un trenēties tehnikā. Ja, šāda tāda nedārga lietiņa, šo te iesaku visiem.